Valmieras valsts ģimnāzija kļūsi par pirmo skolu Latvijā, kurai ir izstrādāts un valsts heraldikas komisijā oficiāli apstiprināts ģerbonis. Mācību iestāde lepojas ar skolas vēsturi, tā ir savs karoks himna, tāpēc lēmums izveidot arī skolas ģerboni bijis tikai loģisks solis. Tas būs uz dokumentiem un tā tālāk arī daudzās kabinetos, svinīgās lietās. Arī mēs ļoti daudz darām pie to, lai skolēni mācās Valmieras himnu. Šeit arī zālē ir Valmieras karoks, Latvijas karoks. Tā viss ir patriotiskā audzināšana, kas ir jāsāk no skolas sola ar savu simboliku, ar pilsētas valsts simboliku, kura ir kā piemērs, kura jācien un kuras dēļ jācīnās un jāstrādā. Valmieras valsts ģimnāzijas ģerbonī attēloti skolai nozīmīgi elementi – atvērta grāmata, saule, gaujas plūdums un gudrības simbols – divas pūces. Ģimnāzijas direktors Jānis Zemļickis uzsver, ģerboņa veidošanā iesaistījās gan skolas audzēkņi, gan arī pedagogi. Saule, kas ir skolas karogā, tātad mums vēl gaujas upes plūdums, kas ir raksturīgs Valmierai un pilsētai, kas nāca no jauna, zaļā pamatne un vinietes un elementi, kas pieder ģerboniem, gudrība pūces. Un tā tālāk tas viss tika izveidots, gan skolēni iesniegumus, kas kādu viņiem likās ģerbonis, pedagogi un mākslinieki lēnām izvērtē viss un izveidojas ģerbonis, kāds viņš patreiz, un arī tā būs vien ļoti nopietna tradīcija skolā. Ģimnāzijas ģerboni izstrādājuši mākslinieki Ilze Lībiete un Jānis Ivanovs. Šis ir pirmais ģerbonis, kur viņi veidojuši kādai no Latvijas skolām. Mēs gan piedāvājām turētājos kraukļus. Mums likās, ka tos arī varētu izmantot kā turētājus, jo tie ir ļoti gudri putni. Bet tomēr vēlēšanas bija palikt pie pūcēm, jo tas ir diezgan tradicionāls, tieši tāds zinības simbols ģerbonis. Būtu jālieto visur, vienmēr. Un jo vairāk, jo labāk tas ir, nu, tā kā nevis tā, ka tas būtu jānoliek kā tāda grafiska simbols vienkārši plauktiņā, bet visiem dokumentiem, uz vizītkartēm, uz apbalvojumiem. Nu, visur jums viņš patiesībā, nu, tas nāktu par labu, un tā būtu tāda īpaša atpazīstamības zīme. Gandarīti par Valmieras valsts ģimnāzijas iniciatīvu ir arī valsts heraldikas komisijas pārstāvi. Gvido Straubi uzsvēra būtiska, lai skola apstiprināto ģerboni ikdienā izmantot pēc iespējas plašāk. Šāds ģerbons varētu stiprināt skolnieku pašapziņu, patriotismu, un dabiska komisija bija ļoti pretim nākoša šeit iniciatīvai. Tas ir tas pirmais gadījums, kad Latvijā kāda skola izstrādā un oficiāli apstiprina heraldikas komisijā savu ģerboni. Līdz ar to mēs varam apsveikt Valmieras ģimnāziju kā pirmo ar savu skolas oficiālo ģerboni. Svētku reizē tika suminēta arī draudzīga aicinājuma fonda balvu ieguvēja, kā arī pasniegta skolas līdzdraugu un atbalstītāju stipendijas. Tas ir Beldau fonds, 3 tiks pasniegt Adenauer fonda stipendija, 6 tik pasniegt tātad stipendija, ko radīs ir Absolven fonds. Tālāk tiks arī speciāls balvs skolotājiem, skolniekiem, administrācijas balvs, tā kā apbalvotie ļoti daudz. Kopumā stipendijas saņēma 30 vidusskolas klašu audzēkņi, kur mācās ar ļoti labām sekmēm.